Šis robežsardzes helikoptera lidojums bija īpašs. Pēc donora orgānu izņemšanas operācijas reģionālā slimnīcā uz Rīgu lidoja cerība trim smagi slimiem cilvēkiem – divas nieres un sirds. Sirdī īpaši būtisks ir laiks, tā jāpārstāda 6 stundu laikā, mediķi paguva 3,5 stundās. Sirds transplantācija notika Strādiņa slimnīcas sirds ķirurģijas centrā, paciente bija jauna meitene. Pēc operācijas laiks ir grūts, jāslāgo terapija, kas nomāca paša imunitāti, lai organismas neatgrūstu jauno sirdi. Bet meitene jau staigā un smaida. Viņi bija priecīgi, ja teiksim savu izaicinājumu, ka bērniem arī ir viņi ir pusaudzi, ja, un ir svarīgi viņai saprast, ka šie medikamenti būs jālieto visu mūžu un ka tur nav tādu variantu, ka piemēram man es esmu lielis, pats izdomāju, šito es nedzeršu, piemēram tableti, ja. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc arī ko skatās pirms transplantācijas, lai ģimene būtu atbalstoša. Šī ir trešā sirds pārstādīšana bērnam, kopš Latvijā notiek sirds transplantācijas. Diemžēl viena no tām bija neveiksmīga, bērns nomira. Transplantācija ir riskanta un sarežģīta. Arī šī meitene bija ārstu redzeslokā gandrīz visu savu mūžu, un mediķi bija izmēģinājuši visas pasaulē pieejamās ārstēšanas metodes. Šo pacientu mēs arī pazīstam jau kopš vienu gadu vecumu, kad viņai tika diagnosticēta šī problēma. Viņai tika pielietot ļoti daudz dažādu ārstēšanas veidi, medikamenti, mini-invazīvas, ierītes implantētas, biomonitori. Respektīvi visi iespējamie veidi, kādi šobrīd pasaulē pieejami, lai ārstētu sirds maspēju līdz transplantācijai. Tur ir gadu, sanāk gandrīz 13 gadu garumā, jā, šī te cīņa par to, lai meitene varētu dzīvot. Meitenes sirds gaidītāju rindā bija gadu, zinot, ka tas ir bērns, viņai bija piešķirts prioritārs status, taču visu nosaka sadarība ar donoru. Šajā gadījumā meitenes rādītāja atbilda, lai gan donors bija pieaugušais. Bieži vien, ja tā sirsniņa ir slima, tad viņa dilatējās, ja palielinās savā apjomā, kā baloniņš uzpūšās muskulītes, nespēja strādāt, un viņa paliek lielāk un lielāk un sarājās vājāk un vājāk. Līdz ar to ķermenī vieta ir drusku vairāk nekā normālai sirdī, bet, protams, ka to ņem vērā orgānu un recipienta sirds attiecības. Šobrīd neviens cits bērns sirds gaidītāja rindā nav uzņemts, un tā ir laba ziņa. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.